tiem pašiem datiem es iegūtu divus dažādus skaitļus. Palielinājums par 50%, samazinājums par 33%. Tātad, kāpēc tagad nu, ir tie meli, liela meli un statistika? Statistika jau nav meli. Vienkārši statistikā, tāpēc es arī teicu, ka uzmūdā, manuprāt, no šīs definīcijas svarīgākais vārdiņš ir interpretēt, jo man bija viens un, vien un tie paši dati, bet es viņus interpretēju divos dažādos veidos. Pirmajā veidā es kaut kādā ziņā, tāds svešu vārdiņu, bet noteikti jūs esat dzirdējuši, kā bāzi, nu kā tos 100% ņēma to 2020. Gadu un tos datus. A otrā veidā es par bāzi ņēmu 2021. Gada datus un salīdzināju pret citiem. Un redziet, mēs ieguvām jau atšķirību par 17%, nu, kas ir ļoti, ļoti daudz. Ja? Kas ir ļoti, ļoti daudz. Un mēs ņēmām tikai atšķirības ar vienu gadu, ja? Ja tur būtu vēl vairāk gadu, kaut kādas statistika, nu, statistiskie dati, skaitliskie, ja, tad varētu vēl, vēl lielākus tos atšķirības atrast. Ja? Nu, lūk, tā bija, tas ir tas mans pirmā lietiņa, ko es īstenībā šeit pie statistikas gribēju pateikt, ja, ka ļoti būtiski ir tas, kā mēs interpretējam. Tātad, nu, šajā gadījumā, piemēram, ja valdībai vai kādai ja, kompānijai, vienalga kam, kas kaut ko prezentē, kaut kādus datus un statistiku, ja, viņi var pagrozīt, kā grib, nu, ne pagrozīt pilnīgi, kā grib, bet tomēr kaut kādā ziņā ietekmēt to domu. Ja. Ja mēs gribam parādīt, ja valdība pēc gribētu parādīt, ka nav nemaz tas pieaugums tik liels, ja, kāds viņš īstenībā varbūt ir, tad viņiem vajadzētu domāt pēc šīs metodikas. Ja. Nu, īstenībā jau pirms pagājušajā gadu nebija nemaz liela atšķirība, ja, tikai bišķiņ, nu, 3% bišķiņ mazāk. Salīdzinot otrādāk, ja mēs domājam, ka šogad īstenībā ir uz pusi vairāk, ja, tad uz pusi vairāk slimnieku ir šogad salīdzinot ar pagājušo gadu, vai otrādāk pagājušo gadu ir tikai par trešdaļu mazāk, bija par trešdaļu mazāk nekā ir šogad. Ja, es ceru, ka šis mazliet jums iekustināja smadzenes un sapratāt, ko es ar šo mēģināju pateikt. Piezīmes divas. Ne, viena piezīme. Viena piezīme. Un pēc tam vienkārši viens teikumiņš. Piezīme. Kas vēl statistikā ir būtiski, ir tātad statistikas jēdzieni. Jā, statistikas jēdzieni. Domzīmīte. Tad sacīks jēdzieni, nevis domzīmīte, bet tā kā būtiņa, saistās ar dažādām ticamības ar dažādām ticamības pakāpēm. Tas nozīmē, ka statistikā bieži vien veic tā sauktās hipotēzes, mēs par tām varbūt nerunāsim un nemācīsimies šajā, to vairāk augstskolā māc. Ja, tad izvirza hipotēzi, nu, ar kaut kādu ticamības pakāpi. Ja, tad, ja mēs sasniedzam tādu un tādu pakāpi, tad mēs sakam, jā, nu, gandrīz droši ir tas un tas. Ja, vai arī otrādāk, tieši otrādāk, ka noteikti nav tas un tas. Ja. Tad nevienmēr, nevienmēr tie secinājumi, ko dod mums skaitliskie dati, ir varam vispārināt. Ja? Mēs varam teikt, nu tikai ar tādu un tādu ticamību notiek kaut kas. Ja? Nu, bieži vien ir tā sauktā 5% kļūda, ko statistikā izmanto. Ja? Kā tur ar 95% varbūtība ir tas un tas. Otra lietiņa, un nē, tāpat ir vairāk kā definīcija, pastāv, ne par definīciju, vienkārši kā teikums, pastāv deskriptīvā statistika. Pastāv deskriptīvā statistika. Uh,
Nu, deskriptīvi, tas jau no angļu valodas vārda, kas ir, ko nevien deskriptīvi, tas ir tāds tā kā aprakstošs. Ja? Tad, tā ir aprakstošā statistika, kaut kādā ziņā arī savācošā, ja? Kas, kas savāc un apstrādā, principā, apstrādā tos datus. Ja? Un induktīvā jeb analītiskā statistika. Analītiskā statistika. Un tā ir tā savukārt, kas jau tagad izmantojot šos savārtos datus, veids kaut kādu analīzi, izstrādā kaut kādas analītiskās metodas un tam līdz. Tā, otrais paragrāfs. Šitas bija ievadiņš. Otrais paragrāfs. Statistikā mums būs tādas lietiņas kā ģenerāla kopa un izlase. Ģenerāla kopa un izlase. Ģenerāla kopa un izlase. Definīcija, arī šeit sāksim ar formālo pusi. Ko tad mēs sauksim? Sāksim ar ģenerālu kopu, jo izlase būs kaut kāda daļa īstenībā no šīs ģenerālu kopas. Tad par ģenerālu kopu sauc visu pētāmo objektu kopu. Par ģenerālu kopu sauc visu pētāmo ģenerālu kopu. Nu, ar visu tas nozīmē, nu, visu no tās lietas, piemēram, ja, nezinu. Nu, piemēram, ja mēs gribam kaut ko par Latvijas valsts iedzīvotājiem noskaidrot, tad ģenerālu kopu mums ir visi Latvijas valsts, Latvijas Republikas iedzīvotāji. Nezinu, ja mēs gribam, piemēram, par, pieņemsim, nezinu, pirmsim, nu man tuvu vienkārši pašam personīgi ir ķelmēnu maize, jā, tad visi ķelmēnu maizes sacertie kukuri būtu, pirmsim, ģenerāla kopa, bet mēs, protams, kad tad, ja mēs gribam pārbaudīt, nezinu, cik laba tā maize ir vai slikta vai kas viņā ir saturā, mēs nevaram pārbaudīt katru no tiem elementiem, jā, tad tajā brīdī mēs, tajā vietā parādīsies mums izlase, ne, arī cilvēkiem, tāpēc jau arī, es nezinu, vai jūs esat pamanījuši, bet tad, kad veici sādus šie, nevis SPKC, es jau gribēju teikt, bet SKDS ir un visā TNS un visādi šādas statistikas datu firmas, ja, kas ievāca informāciju un aptaujā cilvēkus, tad ļoti bieži jūs esat pamanījuši, tad tas aptaujāto skaits ir ap 1000. Ja, jeb tā ir tā principā tā Latvijas valsts iedzīvotāju izlase, ja? Nu arī būtiski ir pie izlases, pie tās mēs vēl tiksim, ka būtiski ir, nu, izlasīt tā, lai viņi tiešām ir randomiska, ja gadījumu veida. Bet turpinām šo definīciju, bet par tās apjomu sauc elementu skaitu tajā. Tad ģenerāla kopas apjoms ir elementu skaits tajā. Nu, piemēram, ja manā gadījumā par Latvijas valsts iedzīvotājiem, ja, tad, nezinu, tas apjoms būtu aptuveni 2 miljoni, ja, varbūt bišķiņ mazāk. Nu jā, piemēram, arī, nezinu, ja, jums arī grāmatiņā ir piemērs, ja, ka, piemēram, ir kaut kāds saražotais dzēriens, nezinu, piemēram, cido sulas, cido, piemēram, tomātu sulas, ja, ņemsim. Cido tomātu sula mums būtu ģenerāla kopa, visas saražotās. Un tad, lai pārbaudītu, piemēram, vai viņas kvalitāte vai kaut kādus parametrus, kas tajā sulā iekšā ir, ja, mēs, protams, ka
neņemsim paraugus no katras, no katras šīs, šīs pudeles, ir tetrapakas, mēs ņemsim attiecīgi kaut kādu izlasi un tad veiksim secinājumus par visu, par visu ģenerālu kopu kopumā. Ja? Nolūk, un tad šo izlasi, ko mēs paņemam, kaut kādu daļu no šīs ģenerālu kopas, tā tad būs arī izlase. Ja? Tad, tad, nu, tad principā ģenerālu kopas daļu daļu sauc par izlasi. Ja, ja mēs kaut kādu grafiku uzzīmētu, tad šeit mums būtu ģenerāla kopa, ja, ar daudz, daudz, daudz elementiem. Ja, un tad tas, ko mēs darām, mēs paņemam kaut kādu mazāku, ar kārtu mazāku, ja, daudz mazāku. Jo nav jēga no 2 miljoniem iedzīvotāju izvēlēties 1 miljonus 800. Ja, jo tāpat tos 1 miljonus 800 ir nereāli aptaujāt vai, vai noskaidrot viņu viedokli. Ja? Vai arī, ja mums ir saražotas 200 tūkstoši 500 cito sulas tomātu, ja, tad nu nav, nav jēga 170 tūkstoši pudeļu pārbaudīt. Mēs atlasam kaut kādu daļu. Ja? Un to tad arī sauc par izlasi. Kas ir svarīgi piezīme? Ko es jau minēju, bet uzrakstīsim arī uz papīra. Šai izlasei ir jābūt reprezentatīvai. Izlasei ir jābūt reprezentatīvai. Ko, ko mēs ar to īstenībā... Ko mēs ar to saprotam? Nu, piemēram, par tiem pašiem 2 miljonu latviešu Latvijas iedzīvotājiem, ja mēs runājam, tad pieņemsim gribētu noskaidrot, cik aptuveni cilvēku Latvijā, pieņemsim, skatās panorāmu ik vakaru, ja, vai nu regulāri, ja tā var teikt. Tad pieņemsim, ja es paņemtu tikai jauniešus, ja, nezinu, tur no 18 līdz 25 gadi, paprasīt visiem Latvijas jauniešiem. Visticamāk, šis procents būs, nu, ja mēs no analīzes iedaukļu runājam, tad viņš tieksies visticamāk uz 0%. Es tā pieņemu, ja, jo mūsdien jaunieši visticamāk informācija iegūst citos veidos. Bet ja mēs paprasītu tikai pensionāriem, ja, tad tas procents noteikti būs daudz lielāks. Tad ne, šajā gadījumā jaunie, visi jaunieši mums nav laba izlase. Tā īstenībā nav izlase, jo viņi nereprezentē visus Latvijas iedzīvotājus. Arī tikai pensionāri nereprezentē visus Latvijas iedzīvotājus. Tad jautājums reiz ir, kas ir reprezentatīva izlase? Kas tad mums īstenībā ir reprezentatīva izlase? Nu, kaut kādā ziņā, nevis kaut kādā ziņā, bet tai ir jābūt sekojoši. Pirmkārt, nejaušai, jo es ar nejaušības faktoru nevarētu ejot pie ielas satikt tikai un vienīgi jauniešu vai tikai un vienīgi pensionārus, vai tikai un vienīgi, nezinu, pusmūža cilvēkus. Tad jābūt nejaušai, ko tas nozīmē nejaušai un katram objektam, katram objektam no šīs ģenerāla kopas ir vienāda iespēja nokļūt izlasē. Nu, ja citiem vārdiem sakot, man būtu, nezinu, maisa ar 2 miljoniem lapiņām, ja, un es vienkārši randomiski vilktu ārā, nezinu, 100
lapiņus un saukt vārdus uzvārdus, un tā būtu nejauši, nejauši izlase. Ja? Nejauši izlase. Bet, nu, ja piekrītat, ka, ja man būtu 2 miljoni iedzīvotāji, man tas ir aptuveni, un es gribētu izlasi pieņemsim no 20 cilvēkiem, lai tā būtu laba izlase. Sāk, jūs saprotat, ka nē, jo, nu, uz to 2 miljoni iedzīvotāju skaitu 200 cilvēki, nu, ne, cik es teicu, 20. Izlase ar 20 cilvēkiem, viņi var nebūt reprezentatīvi, ja, jo, nu, katrs no mums ir kaut kādā ziņā īpaši ar savām lietām, ar savām ikdienas lietām un tam līdzīgi, ja, tad arī, piemēram, par to pašu panorāmu runāt, nu, varbūt es izvilku tieši tos 20 cilvēkus, kas skatās šo panorāmu, ja, bet, ja es ņemtu 200, nu, tad piekrīt, ka tad tā iespēja man izlūkt visus 200, kas skatās panorāmu, nu, ir daudzkārt mazāk, ne, vai, principā, gandrīz nereāli. Nu, lūk, tad svarīgi ir, lai viņi būtu reprezentīvi un piedavā, jo tās izlases, jo izlase lielāka, nu, tad izlases apjoms lielāks, ja. Jo tā ir reprezentatīvākā. Reprezentatīvākā. Tā, šobrīd man ir rakstīts 3.1a un 3.1e no grāmatas. 3.1a un 3.1e. Tad uzdevums ir noteikt, kura no